Aplajoties ar karstu vasku, pamatīgus apdegumus Valmieras muzejā šonedēļ guvis 8-gadīgs puisēns. Viņš nogādāts slimnīcā, bet muzejā pieņemts lēmums pārtraukt sveču liešanas izglītojošo programmu. Turpina Dinija Jemeļjānova. Puisēns uz Valmieras muzeju devās ar skolas biedriem. Sveču liešanas programmu muzejā īsteno jau 20 gadus, stāsta pašvaldībā. Nelaimes brīdī bērnus uzraudzījuši divi muzeja pedagogi, arī pavadošais personāls no skolas. Karstā vaska liešanai tiek izmantoti speciāli augstām temperatūrām piemēroti trauki, taču viens no tiem neizturēja. Mums nav tādas nezināšanas, ne iekārtas, lai katru šo trauku pārbaudītu. Un šie trauki tiek izmantoti vairāk kārt, nodarbībās atkārtoti. Un līdz ar to šī mikroplaisa, kādēļ šis trauks var saplīst vai veidoties plaisa, nav paredzams. Pašvaldībā, kas notikušo pārunājusi gan ar skolas, gan muzeja darbiniekiem, uzsver, ka notikušais nav saistīts ar bērnu nepieskatīšanu vai neuzmanīgu rīcību. Slimnīcā stāsta, ka biežāk šādu gadījumu nav kļuvis, taču, ja aplaucējums ir liels vai dziļš, slimnīcā būs jāārstējas ilgi. Varbūt nepieciešama arī ķirurģiska palīdzība. Konkrēto apdegumu ietekmēja arī tas, ka bērna mugurā bija sintētiska materiāla apķērbs. Viņš var pielikt kāds pie ādas, un tad vētāk šo darījuši gribēt noņemt šo apģērbu nocim, viņš vienkārši var ādas viestējot lānu, rupi sakot, noplēst nost. Tāpat smagāki nereti ir gadījumi, kad aplaucēt gadās pirkstus, ekstremitātes. Ķirurgs vērtē, maziem bērniem šādus darbus nebūtu jāuztic. Devām arī informāciju jaunatnes centram, kur notiek sveču liešanas darbnīca, lai arī pēc iespējas darbus, kas saistīti ar karstā vaska liešanu svecēs, darītu pieaugušie un bērniem arī skatītos, lai šie pienākumi arī bērniem netiek uzticēti. Cietušā puisēna ģimene Valmierā dzīvo nesen. Viņi šeit ieradušies no Ukrainas. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.